Re, viss ēters ir te! Karjeras pašizpētes Rīgas tā sauc testu kopumu, ko izstrādājas Valsts izglītības attīstības aģentūra. Rīgā iekļautie testi paredzēti kā palīga līdzeklis 9. līdz 12. Klašu skolēniem savas nākotnes profesijas un mācību iestādes izvēlē. Testi tika veidot tā, lai viņi maksimāli ērti un vienkārši būtu lietojami uz mobilajām ierīcēm un, protams, arī uz datoriem. Nav nekur jāpierakstās, nekādi personas dati netiek saglabāti. Mājaslapā testi.nid.lv kopumā pieejami 4 dažādi testi. Pirmais – interešu laboratorija. Tā palīdz sašķirot intereses pa plauktiņiem, varētu tā teikt, jo rezultātā ir redzams skaists grafiks, kādas intereses katram cilvēkam ir vadošās. Vērtības vērtavē iespējams saprast, kādas darba vērtības ir svarīgākās, piemēram, mākslinieciskās un radoša darba vide vai tomēr kaut kas cits. Trešais tests ir spēju detektors. Ir jānovērtē pašam, kas man labāk padodas, kas nē. Es pats vienkārši novērtēju. Man labi sanāk rēķināt, man labi sanāk dziedāt, vai man sanāk fiziskās aktivitātes sports. Un tad es beigās redzu salīdzinājumu, kas ir manas spēcīgās puses, kas nav. Ceturtais tests – karjeras iespējas diagnostika. Tas parāda cilvēka personības tipu, piemēram, vai persona ir vairāk tehniski domājoša vai tomēr mākslinieciski. Tajā testā ir nevis jautājumi, kā parasti visos testos, bet ir attēli. Jo mūsdienās mēs dzīvojam tādā vidē, ka daudz kas ir vizuāls, un arī dažiem cilvēkiem nepatīk varbūt atbildēt uz jautājumiem, bet dažkārt tīri ar asociācijām, vizuāli, uztvert, kas man patīk, kas man nepatīk. Testa aizpildīšana prasīs kādu laiku un rūpīgi iedziļināšanos. Jāatbild būs uz pat līdz 70 jautājumiem. Ar šādu testu palīdzību iespējams atklāt arī tādas profesionālās intereses, par kurām cilvēks līdz tam iespējams nemaz nav aizdomājies. Viens ir tas, ka apstiprinās jau to, ko cilvēks dara, bet otrs, ka viņš varēs iegūt kaut kādas vēl alternatīvas, varbūt variantus, un kas man liekas ir pats tāds vērtīgākais tam, ka šie testi ir tieši šajā platformā. Turpat blakus ir visas izglītības iespējas aplūkojums, un viens no testiem arī ir sasaistīts ar šīm izglītības iespējām. Šie testi nekad neatbildēs uz jautājumu, par ko man kļūt, kur iet, kā mācīties. Tas ir tikai tāds palīga līdzeklis, kas palīdz sākt domāt par šīm lietām, nu, ja piemēram nav skaidrs. Karjeras izvēles testus var pildīt pastāvīgi vai kopā ar karjeras konsultantu, skolotāju vai vecākiem, pēc tam pārunājot to rezultātus. Testa autors stāsta, ka interesanti tos būs aizpildīt arī pieaugušajiem, kuri vēlas mainīt savu profesiju vai uzsākt jaunas studijas. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.